Viss sākās ar to, ka šis kāds uzrakstīja man šajā aplikācijā, ka viņš esot ļoti ietekmīgs, ļoti bagāts. Viņš ir cukurpapucis. Un viņš man ir gatavs maksāt katru nedēļu 2000 eiro. Un viss, ko viņš no manis gribēja, ir, lai es tikai katru dienu ar viņu sarakstos. Un viņš man par to maksās 2000 eiro. Un tad viņš man pajautāja manu telefonu numuru. Kas man sākumā šķita ļoti, ļoti dīvaini, bet es, protams, piekritu, jo, 2000 eiro. Klausieties tālāk. Es viņam iedevu savu telefonu numuru, jo mistiskā veidā viņš ir turpināt ar mani sarakstīties tikai WhatsAppā. Mēs pārējām uz WhatsAppu, kur notiek jau šī saraksta, un viņš jau ir gatavs man tūlīt pat pārskaitīt pirmos 2000 eiro. Un tā kā viņam bija problēmas ar banku, viņš man nevarēja tikai pārskaitīt to naudu uz manu banku, bet viņam bija jāizmanto PayPal. Un, protams, es PayPal neizmantoju, tāpēc man nācās to lejupielādēt savā telefonā un izveidot kontu. Pēc konta izveidošanas es viņam nosūtu visu vajadzīgo informāciju, un viņš man atsūt pēc kāda brīža skrīnšatu, ka 2000 eiro ir ieskaitīti manā PayPal kontā. Un, protams, ka tajā mirklī man bija tāds heljai visas ej prom no darba, es lidošu uz Balī un dzīvošu savu labāko dzīvi. Es iesu savā PayPal kontā, un tur nekā nav. Nule. Kontā ir 0 eiro. Es viņam sāku jautāt, hei, kas notiek, tikai es savu naudu neesmu saņēmis. What's up? Viņš man raksta, ka ir jāpagaida aptuveni 5 minūtes, kamēr nauda aiziet uz manu PayPal kontu. 5 minūtes paiet, un nauda joprojām nav manā PayPal kontā. Šeit sākās pati interesantākā daļa. Viņš man atsūta screenshot, kurā ir pateikts, ka naudas tā kā pārskaitījums nav izdevies. Un lai šis naudas pārskaitījums izdotos, man viņam ir jāpārskaita 50 eiro. Sākumā es, protams, to negribēju darīt, jo kāpēc lai es viņam sūtītu 50 eiro? Es aizsūtīju tos 50 eiro viņam. Es viņam aizsūtu 50 eiro un, protams, ka tā nauda manā kontā joprojām nav ienākusi. Es pazaudēju 50 eiro. Tā reāli bija mana pēdējā nauda līdz nākamajai algai. Un pēc tā es, protams, sāku viņam uzdot vairākus jautājumus, tā ka, hei, kur pazud man nauda, vai es to varu dabūt atpakaļ, kas notiek. Un pēc tā viņš vienkārši izgais. Viss, tas cilvēks pazuda. Tā kā esam ļoti uzmanīgi internetā, jo arī digitālā drošība ir svarīga.